Re, viss ēters ir te! Bet Ukrainas tauta ir pelnījusi un tai ir tiesības tikt uzņemta Eiropas Savienībā, tā paudis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņaprāt, šis ir izšķirošs brīdis reizē par visām reizēm izbeigt ilgstošas diskusijas un izlemt par Ukrainas dalību. Ukrainas prezidents par to runājas arī ar Eiropas komisijas prezidentu Ursulu von der Leyen un tā apspriest arī citos diplomātiskajos fórumos. Es arī to vakardienas sanāksmē šo jautājumu pacēlu. Es arī bija Igaunijas prezidents atbalstīju šo domu. Būtībā tas ir vairāk Eiropas Savienības jautājums nekā NATO jautājums, bet katrā ziņā kā politisks solis tas ir apsverams. Latvija to atbalsta, varbūt arī kaut kāda veidā starp uzņemšana varētu būt notikt, ja? Ja tas nav iespējams uzreiz, tad pātrinātā kārtībā vai tā tālāk. Mēs, Latvija, to katrā ziņā atbalstam. Jautājums ir par to, vai to atbalsta visas dalībvalstis, pat labam šis jautājums vēl nav tik tālu nobriedis.